Re, viss ēters ir te! No kara bēgošo ukraiņu bērnu iekļaušanās Latvijas izglītības sistēmā nav viegla. Valodas barjeras dēļ skolāni nevar pilnvērtīgi apgūt mācību vielu un daļa bērnu izvēlas Latvijas izglītības sistēmu pamest pavisam. Kā situāciju risināt, par to garas debates šonedēļ izvērtās Saeimā un viedokļu bija daudz. Plašāk Vita Anstrate. Līdz ar Ziemassvētkiem mēneša beigās Latvijas skolās noslēgsies pirmais mācību semestris, ko līdzās vietējiem skolēniem nomācījušies arī bērni no Ukrainas, turklāt latviešu valodā. Daļa skolēnu gan lēmuši mūsu izglītības sistēmu pamest dažādu iemeslu dēļ, bet atbildīgajā ministrijā prognozē, drīzumā šīs tendences mainīsies un būs gaidāms Ukrainas skolēnu pieplūdums. Klausamies ar bažām laika prognozes un vispār jau no Ukrainas, jo saprotam, ka esošajos apstākļos, ka tiek iznīcināta civilā infrastruktūra, ļoti ticam, ka ir sagaidāms atkal jauns bērnu pieplūdums skolās. Problēmas gan aizvien sagādā nepietiekamās latviešu valodas zināšanas. Lai gan bērniem ir individuālie mācību plāni, iekļaušanās ir grūta. To atzina arī tagadējās Saeimas izglītības komisijas priekšsēde, kurai ir pieredze kā skolas direktorei Valmierā, uzņemot skolā skolēnus no Ukrainas. Lēmumu visu stūliņ iekļaut pilnā mācību procesā viņa nosauca par kļūdu, norādīdama, ka papildu valodas mācīšana pēc stundām bērniem rada lielu slodzi. Droši vien, ka vajadzēja viņiem dot vismaz pusgadu laiku tikai latviešu valodai un tad likt iekšā mācību procesā. Valsts izglītības satura centrā uzsver, visticamāk nākamajā mācību gadā individuālo plānu vietā vērtēs iespēju ieviest iekļaujošo programmu, kas nozīmētu intensīvas valodas apmācības, bet iekļaušanos pilnā mācību procesā tikai pēc tam. Mēs noteiktu mērķus, kas skolēnam ir sasniedzami, mēs neliktu mērķi apgūt tātad konkrēts mācību priekšmetus, bet atbilstoši viņa interesēm, viņa spējām apgūt mācību saturu paralēli ļoti intensīvai latviešu valodas apguvēi. Un tikai tad, kad bērns būtu gatavs, viņš turpinātu integrēties klasē, kurā vēlas un kuras līmenim ir sagatavots. Es esmu diezgan pārliecināts, ka nākošais gads būs daudz sekmīgāks. Daļa Ukrainas bēgļu bērnu pašlaik mācās tikai tālmācībā Ukrainā, vēl liela daļa divās izglītības sistēmās vienlaikus. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.